Daugavpils Universitātes reģionālā vācu valodas un Vācijas valstmācības tālāk izglītības centra sadarbībā ar Gētes institūtu Latvijā īsteno vēl nebijušu projektu. Kopīgiem spēkiem grupa Ārzemnieki un Daugavpils jaunieši sacer dziesmu veltījumu savai pilsētai. Tas ir veids, kā varbūt savādāk paskatīties uz savu pilsētu, kā radoši izpausties un vienkārši sevi arī, parādīt tādā draudzīgā kompānijā. Neparastākai šī projekta īstenošanā ir tas, ka 3 dienu laikā paredzēts ne tikai sakomponēt un ierakstīt dziesmu, bet arī uzfilmēt videoklipu. Tagad ir, es nezinu, cik ir pulkstens. Ap diviem. Ap diviem. Nu, mums dziesma nav gatava līdz šī, bet jaunieši darbojas. Un es ceru, ka līdz vakaram mums sanāks tā dziesma. Ja mēs kaut ko muzikālo darām ar jauniešiem Daugavpilī, es negribu to uzspiest. Es negribu tā kā kaut kāds vāciets no malas nāk un saku viņiem, ko darīt. Nē, mēs gribam īstenībā piedāvāt jauniešiem izpausties. Šai radošajai komandai izaicinājums ir ne tikai dziesmas radīšana, bet arī valodu barjera, iesaistīto dalībnieku atšķirīgās muzikālās prasmes, kā arī tas, ka daudziem tā ir pirmā tikšanās reize. Mums tāds kaut kāds progress nav neapstājis tā, ka viņš sasēžas un domā, nekas nesanāk. Sākam no jauna ir skice, iet, protams, lēni, bet tās ir tas radošais projekts. Viņš iet tādiem smagiem soļiem, bet viņš iet. Prāta vētras metodē vienam otru papildinot top gan vārdi, gan arī mūzika. Jaunieši atzīst, tā ir iespēja pastīties uz savu pilsētu no citas puses un dziesmā izcelt labāko un Daugavpilī raksturīgāko. Es domāju, ka tieši ar šo dziesmu mēs atgādināsim, kas ir tas, kas Daugavpilī raksturo, kas ir tas, kas cilvēkiem būtu jāpamana. Nevis no tā negatīvās puses, bet tieši no pozitīvās. Ir daudz visādas nacionalitātes un viņi visi dzīvo vienā pilsētā kopistiski. Zemes ēkas. Un gaišā atmosfēra tāpēc, jo Rīgā izgan bišķiņ drumaināk. Izskatā, ka cilvēki runā ar akcentu nelielu. Piemēram, saka labdien. Ja, labdien. Mazliet savārāk, vai ne? Un tas man ļoti patīk, jo man pašam ir akcents, cits akcents. Un tāda daudz šķautņainība man ļoti, ļoti patīk, un es gribu tu iekļaut dziesmām. Piedzirājums būs līdzdzirājums. Tas čistā, točnā, jūs zināt.